Latgales uzņēmēji, kas darbojas lauku turisma jomā, turpina aktīvi meklēt jaunus veidus, kā piesaistīt gan vietējos, gan ārzemju turistus, popularizējot gastronomisku turismu. Sekot ar šo gadu, Latgales reģions ir iekļauts Eiropas kulinārā mantojuma tīklā, kas uz doto brīdi apvieno 1258 dalībniekus no 12 valstīm. Jo vairāk tieši Krāslavā tiek atvērts pirmais un uz doto brīdi vienīgais Eiropā starptautiskais kulinārā mantojuma centrs. Centrs ir tapis projekta Bella Cuisine ietvaros, kas tika vērsts uz Latgales un Vitebskas pierobežas reģionu kulinārā mantojuma popularizāciju. Šeit būs iespēja ne tikai iegūt informāciju par Latvijas turisma objektiem, bet arī nokaršot un iegādāties to valstu produkciju, kuru reģioni ir iekļauti Eiropas kulinārā mantojuma tīklā. Šī kulinārā mantojuma tīkla ideja un arī galvenais mērķis šim tīklam ir popularizēt vietējas izvēles. Tas nozīmē, ka tam ēdienam, ko piedāvā viesumāja atpūtas bāze vai restorāns, pārsvarā jābūt gatavotam no vietējas produkcijas. Projekta gaitā tika izstrādāts arī 6 dienu kulinārā mantojuma maršruts, kas iekļauj Latgales un Vitebskas reģionu turistu mītnes un to īpašu ēdienu klāstu. Neskatoties uz to, ka maršruts ir jauns Vitebskas apgabalā, tas jau izraisīja rezonansi. Īdzums zainteres vaļas netīvi restorātori. Par šo tēmu ieinteresējās restorāna biznesa īpašnieki, kas sāka zvanīt un jautāt, vai šis ēdiens ir iekļauts restorāna ēdienkartē, raudzētie āboli, vai ir iespējams veikt lielas partijas pasūtījumu. Ideja par nacionālā ēdiena kā zīmola pārdošanu radās pirms 20 gadiem Zviedrijā. Lai piesaistītu turistus mazo zvejnieku ciematiņos, tika uzsākta Zviedrijas Skones un Dānijas Bornholmas reģionu pierobežas sadarbība kulinārā mantojuma ietvaros. Pašlaik tīklā ir iesaistījušies 32 reģioni no 12 Eiropas valstīm. We have in Sweden some of our business members that started up for Zviedrijā mums ir tādi dalībnieki, kas pirms 15 gadiem uzsāka savu nelielo biznesu un pievienojoties mūsu tīklam ir kļuvuši no maza garažas veikaliņa par uzņēmējiem, kas var pieņemt daudz viesus, pārdodot produktus lielos apjomos. Lauku turisma pakalpojumu sniedzēja cer, ka starptautiska kulinārā mantojuma centra esamība un iespējas kļūs par atspaidu vietēju uzņēmēju darbībai un sniegs sadarbības iespējas ar citiem kulinārā mantojuma tīkla dalībniekiem.